Augustā, kad nogatavojas ogas un sēnes, valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas saņem arvien vairāk izsaukumu uz gadījumiem, kad kluso medību cienītāji apmaldās un saviem spēkiem nespēja tikt ārā no meža. Šogad tādi bijuši jau 25. Pērn mežos un purvos meklēs 102 apmaldījušos cilvēkus. Lai savvaļas velšu lasīšana neizvērstos nepatīkamā piedzīvojumā vai pat traģēdijā, UGD atgādina par svarīgākajiem drošības noteikumiem dodoties uz mežu. Glābēju uzsver, uzmanīgam jābūt ikvienam, jo vienlīdz pakļauti apmaldīšanās riskam ir gan gados vecāki cilvēki, gan jaunieši. Uz mežu nevajadzētu doties vienatnē. Ja tā tomēr notiek, informējiet sev tuvos cilvēkus, kurā vietā grasāties sēņot vai ogot, kā arī par laiku, kad plānojat atgriezties atpakaļ. Apģērbiet spilgtas drēbes un paņemiet līdzi pilnībā uzlādētu mobilo telefonu. Ikdienā lietojamos medikamentus, ūdeni, pārtiku, kabatas lukturīti, silto apģērbu un līdzekli pret odiem. Ja saprotat, ka esat apmaldījies un pašu spēkiem ārā netiekat, palīdzību zvanot uz 112, jāsauc pēc iespējas ātrāk, negaidot pilnīgu spēku izsīkumu. Gaišajā laikā sameklēt jūs būs daudz vieglāk nekā nakts stundās. Saglabājiet mieru un ievērojiet visus glābšanas dienesta dispečera norādījumus. Bieži vien gadās arī labi zināmos mežos apmaldīties, cilvēks ir vienkārši noguris, zaudējis orientāciju un līdz ar to vienkārši viņam ir jāsniedz palīdzība tajā brīdī. Bīstamākais ir panika. Ir nepieciešams nedaudz nomierināties, sakopot domas, mēģināt atcerēties, no kuras puses atnāca cilvēks, kādi varbūt bija orientieri, varbūt tie bija kaut kādi cilvēka radīti objekti vai dabas īpaši objekti, lai varētu norientēties arī tie, kas dodas palīgā. Visbiežāk cilvēki tiek atrasti izmantojot UGD skaņas un gaismas signālu. Daudz ātrāk iespējams atrast cilvēku, kuram līdzi ir mobilais telefons. Šogad cilvēku meklēšanā UGD sāk izmantot arī jaunas tehniskās iekārtas ar optiskajām un termokamerām, kā arī ar skaļruņiem aprīkotos dronus. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas brīdina, esiet uzmanīgi, sēņojot un logojot mežā. Uzlidojot gaisā līdz pat 120 metriem mēs varam pārraidīt pirmām kārtām savu uzskaņas signālu, lai cilvēks vieglāk varētu norientēties, kur viņš atrodas, uz kuru pusi viņam būtu jādodas no meža. Tāpat mēs varam izmantot arī apgaismas ierīces tumšākajam laikam, varam izmantot arī dažādas papildus ierīces, lai atvieglotu ne tikai mūsu darbu, bet arī atvieglotu cilvēkam to saskarsmi. Sižeta sagatavoja Daugavpils pašvaldības sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.